Latvijai 100, Madonai 92, un lai arī pilsēta ir maza, šeit dzīvo vien 8000 iedzīvotāji, novadā kopumā 25, šeit rada un dara, un patiešām ir ar ko lepoties. Pats galvenais ar cilvēkiem, personībām, kas devušas jau vēsturiski ieguldījumu Latvijas vēsturē, un arī šobrīd nes Latvijas vārdu un Madonas vārdu tālāk pasaulē. Oskars Kalpaks, Raimonds Vējonis, Dainis Īvāns, Olga Dreģe, Ilze Indrāne, Artis Kumsārs. Šie vārdi papildu komentārus neprasa. Un līdz ar viņiem arī Kārlis Dumbrājs, Latvijas vienodzis, pie kura mēs viesojāmies Latvijas valsts svētku laikā. Atzīmējot Latvijas valsts dzimšanas dienu, īpaši godinām tos Latvijas vienaudžus, kas bijuši nevien aculiecinieki daudziem nozīmīgiem mūsu valsts vēstures posmiem, bet arī bijuši cieši tajos iesaistīti. Viens no šādiem garā bagātākajiem Latvijas cilvēkiem ir madonietis Kārlis Dumbrājs, kura darbīgums, neraugoties uz cienījamo 98 gadu vecumu, joprojām nerimst. Tas ir mūsu ģimenes lepnums vistiešākajā veidā, un noteikti tieši caur viņu mums šie svētki ir kļuvuši daudz īpašāki. Un ik gadu mēs pa Lāčplēša dienu, pa 18. novembri, ļaujam papiņam stāstīt visus savus notikumus vēsturiskos, un tie ir ļoti emocionāli, un tik ārkārtīgi daudz to atmiņu ir, un caur to tieši mēs saprotam šīs dienas īsto jēgu noteikti un nozīmi. Īpaša liecība tam sarkanbaltsarkanais karoks, kas speciāli šūts un saglabājies kopš 1988. Gada tautas manifestācijas laikiem, nu svētku reizēs lepnis lejas Dumbrāj mājas pagalmā. Šodien vēl jau dos viņu. Kā saka, labāju, izbalējis, nav ceru, kad cindkad sagaidīs. Dzīmis valmierietis Kārlis jau 16 gadu vecumā devies uz Rīgu, kur kāmatnieku vakara vidusskolas tehnikuma students apguvis vienu no tā laika progresīvākajām profesijām – stiprās strāvas mehāniķis. Pirmais Latvijas uzplaukuma laiks, attīstības laiks, jau, protams, bija saistīts ar elektrību, un tātad es jau Rīgā sāku strādāt Rīgas telefona tīklos, tad vēlāk Rīgas pilsētas elektrības uzņēmumā, un pašā beigās var cegumā. Tur 1939. Gada spēkstacijas celtniecībā viņam uzticēts visatbildīgākais darbs – ģeneratora montāža. Piešķirot Latvijas valsts augstāko apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni, novērtēts viņa devums Latvijas enerģētikas un tautsaimniecības objektu izveidē un pilnveidošanā, mūža ieguldījums sabiedriskajā un kultūras darbā Madonas pusē un neizmērojamā tēvzemes mīlestība. Nu, protams, tāds man ir liels gandarības, jo savu mūsu esmu strādājis, centies veikt pēc labākās izdarbības. Arī šobrīd, cik spēdams viņš palīdz ģimenes izveidotajā vīna ražotnē, iedvesmodams, atbalstīdams un viedi pamācīdams. Mēs, man liekas, ģimenē cenšamies paņemt no viņa, cik varam, to garaspēku, pozitīvo domāšanu un censties dzīvot bez stresa, jo viņš to prot, un ikdien esot līdzās, tas ir jāiemācās. Albumos rūpīgi kārtotās fotogrāfijas ir kā liecība paša un Latvijas teju jau simtgadēji, stāstot par valstisko izaugsmi, kara, padomju un atmodas laikiem. Taču 20. un 30. Gadu bildes svētku nedēļā liek aizdomāties tieši par valsts svētku būtību un pilsētas rotas dziļāko jēgu. Ja visa pilsēta ēkas bija rotāts ar valsts karogiem, ar valstsvīru ģimetnēm, valsts ģērboņiem ir pilsētas uz sakopšanā piedalījās visi iedzīvotāji, vairāk vai mazāk. Un 18. novembra vakarā par ielas malām, ietves malām, dedzināja ploškas. Tagad viena liela firma uztaisa gaismas efektu un izskatās viss. Mēs teiktām, nu tur viena cilvēkiem dažas firmas izdoma tikai, bet sabiedrību neredzam. Svētku priekšvakarā viņš aicina piestāt un padomāt, ka zeme mums ir tikai viena, ka savu labklājību varam veidot vien paši, domājot labas domas, nestāvot malā un nenoniecinot savu valsti. Ja tas tā notiksies, tad mēs tiešām
varēsim visi dziedāt, ne tik vien Rīgā, bet visās provincēs, lai Rīgo lapna dziesma tev brīvā lapi. Simto dzimšanas dienu radu un draugu lokā Kārlis Dumbrājs svinēs pašā gada nogalē 10. decembrī. Tas noteikti būs īpašs notikums, līdzīgi kā Rundālē aizvadītais simtgadnieku salidojums. Rundāles pilī aizvadīts pirmais Latvijas simtgadnieku salidojums. Tas vienkopus pulcināja 35 Latvijas valsts vienaudžus, kuriem šobrīd ir 100 vai vairāk gadu. Kā stāsta pasākuma organizatori biedrība Rasa, šāds pasākums ir unikāls nevien Latvijas, bet Baltijas un arī Eiropas mērogā. Augstu vērtējot Latvijai tik nozīmīgos dzīves stāstus, pasākumu ar savu klātbūtni pagodināja arī valsts prezidents Raimonds Vējonis ar kundzi un Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Pēc kopīgas fotografēšanās un sirsnīgām sarunām teju ar katru simtgadnieku, sekoja svētku mielasts, galdā ceļot ēdienus, kas gatavoti pēc centēvu receptēm un cienāšanās ar īpašo simtgades kūku. Kā liecina paši Latvijas vienaudži, šāds salidojums ir kā novērtējums viņu dzīvei un Latvijas labā paveiktajam. Ja valsts mērogā, valsts augstākās, valsts amatpersonas ir kopā ar mums, ja mēs aicināti tur pie tikties ar viņiem, un ja viņi mūs uzrunā, tas ir liels gocis. Jo tas ir pirmais gadījums, ka tik daudzi latvieši simtgadnieki. Es gribu teikt tā, ka viņi jau agrāk arī bijuši, bet agrāk neviens viņiem nepievērs uzmanību. Cilvēks nozīmēja 100 un vairāk gadus ir aizgāja viņā saulē un neviens par viņu nezināja. A tagad visu maz, kā saka, cilvēks ir mūžu nodzīvojis un tomēr ir, nu, tiek, tas ir kaut kur dokumentēts, ko viņš savā mūžā ir darījis, ko viņš ir redzējis. Labāk sakot, Latvijas vēsturi. Katrs simtgadnieks ir viens no tiem, kas veido arī bijušo Latvijas nesošo vēsturi. Ar šādiem stāstiem un gara bagātību var lepoties vairāki novada simtgadnieki, tostarp Mirdza Ģēģere, kura pērn nosvinēja jau savu 105. Dzimšanas dienu. Joprojām elegantā mūziku, mākslu un grāmatas mīlošā Mirdzas kundze ar mīļumu dalās atmiņās par savu dzimto Lubānas pusi un mūžu, kas lielākoties aizvadīts Rīgā un Jūrmalā, kopā ar slavenākajiem latviešu komponistiem strādājot no šīs izdevniecībā. Pirms 10 gadiem dzīves ceļš viņu atvedis atpakaļ uz Madonas pusi, kur rūpi par Mirdzas kundzes labklājību tur viņas māsas meitas Īvetas Reinfeldes ģimene. Kā uzsver tuvinieki, mūžs aizvadījis protot mīlēt sevi, kopjot savu garīgo un fizisko būtību, ik mirkli baudot klasisko mūziku un alaši protot pieiet visam ar humoru. Es tiešām nesaprotu, kāpēc es tik nepieklājīgi ilgi dzīvoju. Varbūt tāpēc, ka bērni dienās ar kailām kājām, staigāju pa pļavām, pa ziedošām, pa rūdiņiem un tā tālāk, vai ne, es tiešām nesaprotu. Kāpēc es esmu līdz ģībusi, vai ne, nu, apdauzīsies, nesamaņā gulējusi, atmostos un atkal es dzīvoju, es šito nesaprotu. Kā stāsta jubilāra 105. Gados netrūcis ne dzīves pārbaudījuma, ne smaga darba bērnu dienās, taču Alaša saglabāta mīlestību uz savu valsti. Latvijai, ko es visu labu novēlu, vai ne? Un lai nekad karš nenāk, un lai ir labi vadītāji, un labi visi, lai ir katrs mīl savu dzimteni, lai neskrien laimi meklēt pa pasauli, lai dzīvo vai ne savā dzimtenē. Kā uzsver jubilāra, tieši optimismas gaišs skatījums uz dzīvi, kustības un mīlestība ir gara mūža noslēpuma atslēdziņa. Turot godā vecāko paaudzi, madonieši neaizmirst novērtēt arī jauniešu devumu novadam, kas jo īpaši jaušams gada balvas pasākumā sudraba gailis. Madonas novada jauniešus gribu salīdzināt kā tādas lielas lidmašīnas reaktīvo dzinēju. Viņi ir spēcīgi, jaudīgi, spēj aizlidot tālu, nest lietas augstu, un viņi ir tādi, kas pavelk savu līdzi ar savu enerģiju un
neatliek nekas cits kā tikai pavilkties viņam līdzi un palīdzēt sapņus īstenot. Arī pats Madonas novada domas priekšsēdētāja vietnieks Agris Lungevičs savu karjeru un darba gaitas sāka kā viens no aktīvākajiem novada jauniešiem, īstenojot sapni atvērt jauniešu centru Madonas novada Kalsnavas pagastā. Es sāku savu darbu ar jauniešu centra izveidi, tas viens no pirmajiem darbiem, ko es paveicu, un liels prieks, ka centrs darbojās arī uz priekšu, un es skatos, kā viņiem iet, sekoju līdzi un domāju, ka Tas tāds labs darbs, un mēs visā novadā pamazām uz to virzamies, uz jauniešu centriem, uz jauniešu iespējām un cenšamies, lai viņiem būtu prieks dzīvot Madonas novadā. Prieks iniciatoris šim sudraba gailim ir paši jaunieši. Tā ir Madonas novada jauniešu dome, kas organizē rudens un pavasara fórumus, jauniešu dienas, un tieši šādos pasākumos ir dzimusi šī ideja. Tas ir viņu nosaukums, jo mums no ģērbonī ir zelta gailis, bet nu uz to zelta gaili ir jātiecas, un droši vien tāpēc arī jauniešiem ir šis sudraba gailis. Svinīgajā ceremonijā sudraba gaili un pateicības vārdus saņēma jaunatnes lietu speciālisti, jauniešu centru darbinieki, atbalstītāji, kā arī gada čaklākie un enerģiskākie jaunieši. Tostarp Edgars Kalniņš, kurš šajā gadā saņēmis nedalītu atzinību pat divās nominācijās – gada līderis un gada brīvprātīgais. Tāds gandarījums par to, ka visu gadu esmu strādājis un palīdzējis, un tieši Madonas novadam tap kaut vai par vienu centimetru labākam un staltākam. Un tāds tā kā patriotisms pret savu novadu. Kā Edgaru raksturo viņa draugi un klases biedri, Edgars ir vienkārši fantastisks jaunietis. Viņš ir visur. Aktīvi darbojas jauniešu centros, Madonas novada jauniešu domē un novada pasākumos. Gada laikā dažādos darbos Edgars ir nostrādājis 442 brīvprātīgā darba stundas. Daudz es strādāju Gustas multifunkcionālajā centrā. Pirmais stāvs, tur es palīdzu pie dažādiem arī pasākumiem, kas notiek šajā kultūras namā. Nu, pie pasākuma dzīves veidošanas un vasarās es palīdzu nometnē. Edgars atzīst, ka saņemtās balvas ir patīkams pārsteigums un sava veida gandarījums par paveikto. Taču ne jau balvas pēc puisis ir aktīvs un atsaucīgs labajiem darbiem. Ka brīvprātīgais darbs ir darbs no sirds, un vai nu tu viņu dari ar pilnu atdevi, vai nu tu viņu nedari. Man patīk vienkārši to darīt, tāpēc tā ir mans hobijs, tā varētu teikt. Lai darītu un radītu, apvienojoties domu biedru pulkam, Madonā izveidots radošo aktivitāšu centrs, kurš pa šiem gadiem ieņēmis nozīmīgu vietu pilsētā. Pateicoties aktīviem un radošiem cilvēkiem, kas apvienojušies biedrībā Melnais piens, Madonā to radošo darbnīcu centrs dažādu kreatīvu interešu un profesiju pārstāvjiem. Idejas galvenais kurators un dzinējspēks – Madonietis Lauris Krievs. Idejas autors ir biedrība Melnais piens. Tas neesmu tikai es, tā ir kodols cilvēku, kas nāk kopā, darās un atsevišķos gadījumos pat iesaist arī citus. Centra izveides vietai noskatīts nams Augu ielā 27. Saulai kalpojas dažādu iestāžu vajadzībām, nu tas top par mākslas un kultūras centru. Kā mēs paši esam nodefinējuši šo vietu, tas ir radošo darbnīcu centrs. Nosaucām to par oficiālu MCT, bet ikdienā mēs viņu saucam par Augu ielu vienkārši, jo esam Augu ielā, kaut kā tas ir pašiem sev iegājies. Biedrība Melnais piens jau iepriekš sevi pierādījusi ar pozitīviem darbiem. Tādēļ likumsakarīgs ir Madonas novada pašvaldības atbalsts un pretimnākšana. Esam vienojušies par ilgtermiņā nomas līgumu uz atvieglotiem nosacījumiem, jo mums biedrība arī ir sabiedriskā labuma organizācija. Visi jautājumi, kuri ir risināti, konkrētā gadījumā neviens nav dzirdēts. Ir tikai konstruktīva saruna un neviena slikta vārda nevajag teikt. Jā. Paldies viņiem. Kad jautājam, kas īsti ir MCT centrs, Lauris atbild, ka tā ir vieta ik vienam, kam nepieciešama sava telpa darīt sev saistošas lietas, vai arī vienkārši labi pavadīt laiku ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Šeit tiek apvienoti cilvēki, kas dzīvo Madonā vai novadā, un kam ir vajadzība pēc fiziskas vietas darīt sevi interesējušas lietas, vai tas ir gleznot, vai tas ir taisīt kurpes vai fotografēt un tā tā. Šobrīd telpas tiek pašu spēkiem remontētas un iekārtotas. Lietā tiek likt izdoma, mākslinieciskais gars, pašu un draugu brīvprātīgais darbs. Tas, ko jūs šeit visu varat redzēt, ir izdarīts ar pašu rokām, pašu prātu. Laurim ir draudzene Inga, kura ir, man liekas, ka ļoti liels nopelns viņai, kā šeit izskatās, ir tieši viņai. Un
pārējie jau mēs esam tikai izpildītāji, jo vajag vienu, kas redz to vīziju un pārējie iet pakaļ. Ik pa laikam centra telpās notiek īpašās labā kārtojuma dienas. Šajās dienās tiek veikti labiekārtošanas darbi, kopīgi dzerta tēja un ģenerētas idejas. Tas tiek izziņots un kam ir laiks, kam ir vēlēšanās, tie atnāk un strādā. Kaut vai iemācās krāsot sienu, nu, ja arī nekad to nav darījis. Lai arī pašu spēkiem patiešām var izdarīt daudz, bez pašvaldības atbalsta un fondu līdzekļiem tomēr neiztikt. Paldies Tetero fondam, un viņi palīdz mums iesākt gan atsevišķas darbnīcas, gan arī šādu tādu tehniku, un arī, kā redziet, mazliet krāsas sienas ēka nav, kā es saku, tikko būvēta, bet ļoti labi aura ir šeit, domāju, pagaidām visi, kas ir atnākuši, vēl nekur tālu nav aizgājuši. Šobrīd individuāli un dažādās studijās centra aktīvi darbojas jau aptuveni 40 cilvēki. Te mājvietu radus eksotisko deju studija Man Tigra, multimediju darbnīca, radošā joga, pieaugušo improvizācijas teātra grupa Spēle un citi. Mēs šeit trenējamies nu jau gadu, varbūt ne īsti gadu, bet izrāde mums ir pirmoreiz, jā. Un mēs tagad šo vietu saucam par savām mājām. Lai arī pilsēta ir jauna un šeit nav sastopamas pilsdrupas vai vēsturiski mūri, Madonas muzeja zinātniskajam līdzstrādniekam Indulim Zvirgzdiņam stāstu par Madonas vēsturi netrūkst. Šobrīd tas ir Madonas pilsētas kultūras nams, bet celts pirms tiem 80 gadiem kā Madonas aizsargu nams. Bet reizē tā bija kultūras iestāde, jo citas vietas tādas Madonā nebija pietiekamas zāles. Un tāda, kā aizsargnams, tas pastāvēja līdz 1940. Gadā vasarai. Tad visas pilsētas kultūras aktivitātes notika šeit, šajā ēkā? Pamatā jā. Pirms tam bija citas mazākas telpas, izglītības, biedrības, nams, avotievā, bet nu pēc tam šeit. Arī kino, piemēram, zvinieku dēlu šeit rādīja. Nama svinīgā pamatakmens likšana notika 1934. Gada 17. Jūnijā, kad Madonai cauri brauca ministra prezidents Kārlis Ulmanis. Par tā pirmsākumiem liecina arī Madonas muzeja fondos esošā plakete no laika, kad ēka tapusi. Redzam nama kontūru, redzam arī aizsargu nozīmīti to auseklīti, kas ēkā pastāvēja līdz 1940. Gada vasarai. Pēc tam to nomainīja 500 zvaigzni. Būvniecības un iekārtošanas izmaksas šim sabiedriskajam centram pārsniedza 150 tūkstošus latu. Daļa naudas bija turpmākajos gados atdodams aizņēmums. Aizsargi un ne tikai aizsargi, arī citi apkārtnes iedzīvotāji vāca ziedojumus. Daļu darba veica tauku veidā, būvēšanā, būvmateriālu pievešanā. Daļa bija valsts dota nauda vai, teiksim, aizsargu organizācijas dota nauda, bet daļa bija aizņēmums, kurš pēc tam bija bankai jāatmaksā. Pateicoties ļoti lielam sabiedrības atbalstam finansiālā, materiālu un darba ziņā, kopējās būvniecības izmaksas bija krietni vien mazākas. Daži cilvēki man jau ir piezvanījuši un stāstījuši par to, kā viņi ir veduši šīs sijas uz kultūras namu un ka tas ir bijis nu, tāds ļoti nozīmīgs katras ģimenes devums. Jo nu, tas tā nebija nieka lieta, kaut vai tas viens lats, ko viņš ziedoja, vai cits 10 latus ziedoja, ka tas bija tāds kā nu, patriotisma ziedojums, tāds tā nodeva tādu, nu, ka tas man ir jādara, tas ir mans pienākums. Nu, ja mēs šodien to paprastītu, es gribētu zināt, cik daudz iedzīvotāji būtu gatavi kaut ko darīt. Aizsargu nams, tautas nams, kultūras nams. Lai kādu vārdu tā savā laikā nestu, šī ēka vienmēr bijusi kultūras dzīves centrs. To apliecina arī kultūras nama nemitīgā rosība. Līdz ar virkni šeit notiekošo pasākumu, regulāri te notiek arī mēģinājumi dejotājiem, dziedātājiem, tēlotāju mākslas studijai, tautas teātrim un pūtēju orķestrim, kas nu pats sevi apliecinājis valstiskā mērogā. Vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku koprepertuāra pārbaudes un svētku dalībnieku atlases skatē, kas norisinājās Ogrē, savā 4. Grūtības pakāpē ar 48,77 punktiem pirmo godpilno vietu ieguvis Madonas pilsētas kultūras nama pūtēju orķestris. Strādājam smagi, un tad tas ir liels gandrījums, un mēs kaut kur tiekam tālāk, un es ticu arī tam, ka mums viss arī tālāk izdosies, un ne tikai dziesmu svētkos, arī visās citās konkursos. Dirigents ir tas, kas šo līmeni notup. Protams, arī paši mūziķi nākot uz mēģinājumiem šo līmeni ceļu uz augšu.
un visās konkursās arī mēs uzrādām labus rezultātus. Augstais rezultāts skatē ir tikai viens no daudzajiem Madonas Pūtēja orķestra panākumiem. Paņevežā izcīnīts Grand Prix, vairāk kārtēji Pūtēja orķestru konkursā Baltika Open nopelnīta pirmā vieta, Čehijā iegūta zelta medaļa un orķestram izcīnītas vēl daudzas citas godalgas dažādos Latvijas un Eiropas mēroga konkursos. Par visu panākumu atslēgu tiek atzīts smags un regulārs darbs. Visa pamatā ir darbs, kopā sanākšana, gribēšana spēlēt, entuziasms un daudz, kas tad apakšā tam visam ir. Protams, ja ārā tik spoža saulī, tad reti kuram gribās nākt un istabā un spēlēt savu instrumentu. Bet, manuprāt, tas, kas mūs kopā saista, tā ir tā kompānija. Visiem patīk, ja skatās, tad orķestri tā kā, visi kopā turās, visi runājās. Un tas ir tāds foršs pasākums, kā pavadīt dienu. Un arī, protams, baigi labi ir aizbraukt uz kādu koncertu kaut kur uzspēlēt, citiem sniegt prieku. Šie orķestri ir tā, ka diriģentam nepatīk nekārtība. Šeit ir ļoti stingrs grafiks, kurš ir jāievēro, jābūt uz visiem mēģinājumiem, bet tas ir tas, kas arī notrušo augsto līmeni. Liels notikums gaidāms arī jūlijā. Dalība Pūtēja orķestru latviešu mūzikas koncertā, kas norisināsies dziesmu un deju svētku ietveros. Latviešu mūzikas koncerts pieskāriens laikam. 1, 2, 5, 5 Rīgas orķestri un mēs vienīgie provinces orķestris. Tas ir rādītais, tas ir uzaicinātais koncerts, tas ir maksas koncerts, tas ir, kā saka, atzinība mūsu darbam. Pūtēja orķestris ir Madonas noda lepnums ar tā cītīgajiem un talentīgajiem dalībniekiem, kā arī ar ilgadējo diriģentu Andreju Cepīti, ko orķestra kolektīvs atzīst par ļoti radošu un apņēmības pilnu cilvēku. Andrejs ir... Man liekas, tas tā ir galvenā un lielākā rakstura īpašība, tieši tas radošums, tas domas lidojums, kā var uztaisīt kaut ko. Un katram diriģentam ir tā kā savas labās puses, savas sliktās puses, nu no muzikantas kāda punkta, protams. Un nu, tas radošums, un tas nāk ar to, ka reizē viņš ir ļoti prasīgs. Tādā ziņā, kad ir jāspēlē, ir jābūt visiem kārtībā, ir jāspēlē tieši tā, kā ir izdomāts, un mēs, ja kaut ko izlemjam, tad pie tā ir jāpieturās. Un tas ir labi, tas rada savā ziņā kaut kādu disciplīnu. Šeit jāuzsver, ka Latvijā vairāki atpazīstami mūziķi, tostarp Ilze Leiņa, Kārlis Auziņš, Ilmārs Bērziņš un Baiba Tilhena, savas pirmās profesionālās iemaņas gūši tieši Andreja Cepīša orķestrī, un diriģents lepni atzīst, ka Madona aug arī jaunā paudze, kas savu nākotni profesionāli vēlas saistīt ar mūziku. Ja tā paskaita, mums šeit ir nu, ganā daudzi, kas brauc tiešām no Rīgas, atbrauc un tad atbrauc uz laukiem, un tad ir ieplānot, un jā, vienu dienu jānāk uz orķestri, tur viss ir kārtībā, labi, otru dienu var lapas grābt, bet orķestris ir neatņemam braucienu uz laukiem sastāvdaļa. Tas neapšaubām ir Jāņa Norviļa vārdā nosauktās Madonas mūzikas skolas darba rezultāts, ko savulaik profesionālā līmenī aizsāk un vadīja Artis Kumsārs, kopš 2011. Gada skolas vadību nododot diriģentam Mārtiņam Bergam. Šogad tā kā tāds 9. Vilnis, vesels laureāta birums, visi kolektīvi, lieliski startē dziesmu svētkos. Nu jā, bet tas, protams, tas nav viena gada darbs, tas ir ļoti, ļoti daudz gadu darbs, pateicoties, kā jau te minēja, brīnišķīgiem pedagogiem, ar kuriem mēs varam lepoties. Kā spīd un vizuļo visās iespējamās pozitīvās krāsās, Un panākumos mūsu mūzikas skola, nu, par to nevar nepriecāties. Bet tas ir liela pamatīga darba un arī kopdarba un sapratnes rezultāts. Mūsu Pūtēja nodeļa viena no lielākajām Latvijā, jo mums mācās pārsimts bērnu mācās. Un valsts konkursā, kas bija šajā gadā notika, mūsu skola rezultātu ziņā bija, laureāta ziņā bija trešā vietā aiz Rīgas skolām tieši aiz Dārziņas skolas, Pāvriļās skolas tieši. Mēs pārspējām gan Valmieru, gan Cēsis, gan Liepāju, gan Ventspili, visu lielās pilsētas. Šī vakara koncerts pierāda to, cik daudz profesionāli mūziķi ir dzimuši šajā mūzikas skolā. Un pateicoties pirmkārt Arta Kumsāra milzīgajam devumam un otrkārt visiem mūsu pedagogiem. Brīžiem, kad dzīvojot Rīgā, sāk noplakt cerības un rodas šaubas par Latviju un par mūsu nākotni un par mūsu jaunatni, tad vajag tikai atbraukt uz tādām mūzikas skolām, kā piemēram šovakar šeit, Madonā, lai atgrieztos ticības spēks. Un es vienmēr esmu teikusi, ka tās mūsu 145 mākslas un mūzikas skolas visā Latvijas teritorijā, tā patiesībā ir tā sakņu sistēma, kas baro visu
Latviju, kas izaug šajā brīnišķīgajā mākslas kokā, kurā uzplauks šie ziedi, kas atmirdz visā pasaulē savā krāšņumā. Tā kā tā ir mūsu identitāte, tā ir mūsu bagātība, un man tiešām, kā es šodien šeit teicu, brīžiem sirds nodrab, kad mēs sākam runāt par to, ka tas ir pārāk dārgi. Pateicoties Arta Kumsāra un Mārtiņa Berga entuziasmam un profesionalitātei, skola gadu gaitā ir nepārtraukti pilnveidojusies. Man tā laime, ka iestrādes viss ir iedotas brīnišķīgas, un tas arī rada to iespēju, ka darbs vedas viegli. Tad, kad es mācījos, tad nebija ne tik liels un labs orķestrs. Ne pultēja, ne simfoniskā. Tas viss ir izaudzis pēdējos gados. Lieliski. Zīmīga Madona bija pirmā Latvijas pilsēta, kur līdzās mūzikas skolai darbojās arī mākslas skola. Ekspozīcijā, kas apvieno simtiem darbu, apskatāmi Jāņa Simpsona Madonas mākslas skolas absolventu diplomdarbi, kuri tapuši 40 skolas pastāvēšanas gados. Iedomājieties, cik rūpīgi un ar kādu apziņu skolotāji, darbinieki visus šos gadus, šos darbus ir piesargājuši, par viņiem rūpējušies, lai šobrīd pēc šiem tiešām 36 gadiem mēs viņus varētu aplūkot. Starp izstādes atklāšanas svētku goda viesiem Daiga Simpsone, kādreizējā Madonas mākslas skolas skolotāja, gleznotāja, skolas dibinātāja un ilgadējā direktora Jāņa Simpsona dzīvesbiedre. Viņai šī tīna ir jo īpaši saviļņojoša. Atmiņā viss tas laiks kā jaunības romantikas, un visvairāk man gribas redzēt skolnieciņus, kādi viņi ir izmainījušies. Mēs jau nemācījām māksliniekus, jā. Mēs gribējām, lai jebkurā profesijā cilvēks, viņš būtu, nu kaut vai savu dzīvokli varētu izremontēt. Tāds mums bija tā doma sākumā, izveidojot tādu skolu. Par profesionālās ievirzes skolām, kā šobrīd dēvē mākslas un mūzikas skolas, savus vērtējums, vadoties pēc personīgās pieredzes, ir šīs skolas absolventei Olitei Dzelskalējai. Es viņu absolvēju taisot diplomdarbu pie Jāņa Simpsona. Un tur var redzēt to bildi. Un tad tā dzīve arī man ir saistīta, jo vairāk kā 20 gadus es strādāju Bauskas mākslas skolā pa pasniedzēju. Un paralēli es arī darbojos restaurācijas jomā. Un 14 gadus strādāju Rundāls pilī par monumentālās glezniecības restaurātoru. Tā ka, nu, tur es varu tiešām tikai piebilst, ka, nu, ka apstiprināt tā kā ar savu to dzīvi, kā man tas ir viss izvērsies. Ka tiešām tā ir profesionālās ievirzes izglītība, ko dod šīs te skolas. Un Madonā tā tad ir ielikts tāds pamatīgs pamats jums. Jā, tā tas ir. Madonas mākslas skola ir viena no mūsu tādām spožajām skolām Latvijā, kas ir, ar ko mums bijis īpaši laba sadarbība. Madona ir izdarījis milzīgu darbu, jo viņiem ir ambīcijas parādīt, kas tad ir vispār 40 gados noticis. Lai kaut kas jauns rastos, ir vienmēr vajadzīgs kaut kāds lietas, uz kurām paskatīties, kas ir bijis labs, ko paņemt līdz. Un otrādi, lai saprastu, kas varbūt ir, kas jādara citādāk, lai attīstītos. Un šī skola, man liekas, ir viena no tām, kas tiešām attīstās un vienmēr izceļas ar tādiem jaunām lietām, jaunām idejām, no kuriem citi var mācīties. Gluži tāpat kā sporta jomā, kur Madonas bērnu un jauniešu sporta skolas paspārnē izaugusi virkne Latvijā un arī pasaulē atpazīstamu sportistu. Ar vairāk nekā 100 balvām dažādās nominācijās Madonā izvadīts nu jau par tradīciju kļuvušais Madonas noda sporta laureāts 2017. Šogad pirmo reizi pasniegtas arī balvas par mūža ieguldījumu sportā Berlīnas maratona dalībniekam Visvaldim Lācim un volejbola entuziastam Ilmāram Grūdulim. Ļoti patīkami ir saņemt balvu par ieguldījumu sportā. Vienmēr esmu bijis sabiedrības vidū, vienmēr kopā ar jaunatni. Turpinu vēl. Varbūt ir kāds vēlējums jaunajai visai sporta raudzēji, kas ir bijusi skatuves un vēl kas augst tikai? Noteikti būt neatlaidīgiem, cīnīties, strādāt un tad panākumu būs. Un tiesa, Madonas noda sportistu panākumi jaušami jau šobrīd liekot Madonas vārdam izskanēt nevien Latvijas un Eiropas, bet arī pasaules mērogā. Madonas kontā šī brīža Pjončhenas olimpisko spēļu dalībnieks Indulis Bikše, četkārtējs olimpisko spēļu dalībnieks Gundars Upenieks, distanču slēpotājs Arvis Liepiņš, biatlonists Raivis Zīmelis un pērn pasaules kausā roles slēpošanā panākumus gūšais Raimo Vīgans. Liels prieks saņem šo balvu, kas tiešām, nu,
nu var redzēt, ka novērtē mani. Tā kā liels prieks. Bet kas ir tavu panākumu tā centrālā atslēga, kā tu domā? Nebūšu oriģināls smags darbs, tā kā daudz stundas savāktas. Nē, es oriģināls, ko gan visi teikuši ir, tas smags darbs. Daudz jāstrādā, lai kaut ko sasniegtu. Neatlaidīgu darbu par savu panākumu atslēgu atzīst arī jaunais un perspektīvais motokrosists Rainers Žuks, kurš aizvadītajā sezonā veiksmīgi sevi pierādījis izcīnot augstākās godalgas arī mačos Igaunijā un Beļģijā. Gads bija kā pa kalniem, jo gada sākums bija ļoti izdevies, bija labi rezultāti, bet apmēram vasaras vidū guvu traumu ceļgalam. Tad beigās atguvos un viss kārtībā bija. Izcīnījām Beļģijā tu pirmo vietu. Tagad mērķi visu ziemu trenējos cītīgi fizisko Rīgā, eju uz baseiniem un tādas lietas, bet mērķi noteikti piedalīties Eiropas čempionātā Ķegumā, kas vēl norisināsies pavasarī. Un arī Latvijas čempionātā parādīt labus rezultātus, jo tagad ir šogad pirmais gads lielākā klasē, 250. Tad būs grūtāk lielākiem puišiem. Veiksmīgs aizvadītais gads bijis arī vieglatlētiem, gūstot vērā ņemamus panākumus Latvijas čempionātā, kā arī Krišjāņa Beļaunieka pieredze Eiropas čempionātā Itālijā. Nu, vismaz prieks ar to pirmo starptautisko pieredzi, un tagad jau skatāmies nākotnē, varbūt ne uz olimpiskajām spēlēm, bet, nu, protams, centīšos vēl kaut kad pārstāvēt gan Madonas, gan Latvijas vārdu. Kaut kur pasaulē. Cerīgi nākotnē un ar prieku uz paveikto pērn atskatās arī vieglatlietikas trenere Anita Krauklīte. Gads ir bijis ļoti, ļoti jauks un panākumiem bagāts vieglatlētiem. Mums ir 5 laureāti. Īstenībā es esmu ļoti laimīga. Man ir fantastisks treneru kolektīvs, fantastiski bērni. Taču šai laimītē bišķiņ kaut kā pietrūks, tas ir stadions. Halle it kā ir, ziemā ir kur trenēties. Ļoti, ļoti gaidam stadionu. Un tiesa stadiona jautājumi šobrīd ir aktualitāte Madonas novadā, taču vispārēji sporta bāze vērtējama kā viena no labākajām valstī. Un jau kaut kad pirms gadiem teicām, ka mēs centīsimies būt viena no labākajām bāzēm, piemēram, ziemas sporta veidos, tad tagad varēja mierīgi teikt, ka mēs jau esam labākie. Mēs esam apsteiguši priekuļus, noteikti aizgājuši garām, nu, jāsaka, tuvojamies Otepes līmenim kaut kur tā. Šeit akcents uz ziemas sporta veidiem un sporta un atpūtas bāzes Meceres Sils, taču ar neatlaidīgu darbu šogad populārākā sporta veida titulu guvis basketbols. Šogad basketbols paņēma ar to, ka basketbola klubs Madona spēja piesaistīt šinī sezonā visus savus labākos novada iedzīvotājus basketbolistus, kuri bija spēlējuši kādā no citām Latvijas komandām. Protams, tas ir pateicoties kluba prezidenta aktivitātēm un arī atbalstītājiem. Neapšaubām arī komandu un trenera neatlaidīgam darbam, kas nesuši virkni panākumu. Sākot ar lielo komandu, kas ir LBL 2, pateicoties sponsoriem atbalstītājiem, tad ir U19 labais starts Superlīgā un pagājušajā gadā pirmajā divīzijā 4. vieta. Un tad arī mazās grupiņas, nu mazie puisīši, protams, nu tie, kas man ir, tie, kas nāk. Taču kā dzīs treneris, nokomplektēt jaunas komandas nebūtu nav tik viegli. Nu, teiksim tā, ļoti grūti savākt, un tie, kas atnāk no tiem, arī tad tā kā podnieks strādājam ar māliem un taisam. Bet panākumi ir, to mēs šokā redzējām. Nu, acimredzot, podnieks normāli strādā. Kopumā tika pasniegtas 114 balvas, īpaši gaidīti un sponsori sveikti tikai internet balsojuma aptaujas uzvarētāji. Starp tiem gada treneris Dainis Vuškāns, gada sportistes Ieva Pūce un Kiti Auziņa, gada pasākums pasaules kausa trešais posms roller slēpošanā un virkne citu laureātu, par ko īpaši prieks pasākumu organizatoriem un sporta dzīves atbalstītājiem novada pašvaldībai. Es uzskatu, ka mūsu stiprums ir mūsu dažādībām. Mēs esam ļoti sportisks novads, mums ir laureāti dažādos sporta veidos, ziemā, vasarā, mums ir lieliski treneri, mums ir bala par mūžu ieguldījumu, kas ir jauni šogad laureātā, un tas tiešām ir pelnīti. Mums ir jaunie sportisti, mums ir treneri, komandas, mēs esam dažādi, stipri, vienoti Madonas novada sporta saimi, un es tiešām lepojos ar viņu panākumiem, sasniegumiem. Es zinu, ka katram ir savs mērķis, un pašvaldība darīs uz iespējamo, lai palīdzētu ceļā uz šiem mērķiem un šīm uzvarām, un es ticu, ka viss piepildīsies. Taču atskatoties mirkli atpakaļ, top skaidrs, ka tas viss radīts ilgā un mērtiecīgā darbā. 94. Gadā Madonas pilsētā
bija stadions, kurš atradās uz privātās zemes, tātad tas nebija pašvaldības īpašums. Smeceres sila lielākā daļa arī atradās uz privātu īpašnieku zemes. Sporta centra mums nebija, streetbola laukuma mums nebija, pludmales laukuma nebija pilsētā, bija divas sporta zāles, kurās varēja nodarboties ar sporta spēlēm un organizēt arī sporta stundas. Tātad uz šo brīdi mēs esam iegādājušies Smeceres sila zemi. Lielākā daļa stadiona īpašuma ir iegādājusies pašvaldība. Ir uzcelts sporta centrs, tiek rekonstruēts un modernizēts Smeceres sils, ar ko mēs visi lepojamies ne tikai šeit Latvijā, bet arī Eiropā un pasaulē. Sākotnējie mērķi bija radīt šeit noteikti labāko sacensību un sporta bāzi ziemas sporta veidos Latvijā, bet šobrīd mērķis noteikti jau ir izpildīts un esam gājuši tālāk. Pašiem gadiem ir uzbūvēts rollerslēpošanas aplis 2,5 km garumā, kurš ir arī apgaismots. Bāzē ir radītas iespējas ražot mākslīgo sniegu. Ziemas sezonā trases tiek sagatavotas pat 30 km garumā un tiek aicināti slēpotāji gan no visas Latvijas, gan arī no ārvalstīm. Šobrīd attīstība turpinās un jau tuvākajā nākotnē paredzēts rekonstruēt šautuvi. Tāpat pie nākotnes vīzijām ir sniega deponēšana, saglabāšana pa vasaru, lai jau agrā rudens periodā trases varētu tikt sagatavotas slēpošanai. Sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils bāzējas vairāk 4 sporta veidi – slēpošana, biatlons, BMX un arī orientēšanās sports, kur šeit ir piemērotas trases gan vasarā, gan ziemā. Vasaras sezonā lielākie pasākumi ir pasaules kausa rollerslēpošanā un 2019. Gadā šeit notiks arī pasaules čempionāts rollerslēpošanā. Varam lepoties ar olimpisko spēļu dalībniekiem. Tās, protams, ir vairāk ziemas olimpiskās spēles, jo Madona ir viens no ziemas sporta centriem. Tātad Gundars Upenieks, Raivis Zīmelis, Roberts Raimo. Un, protams, patreiz aug arī jaunā maiņa, kas mums slēpošanā ir līderi valstī un jau ir izcīnījuši augstas vietas pasaules sacensībās. Tas ir Raimo Vīgans. Olimpisko spēļu dalībnieks vēl ir Arvis Liepiņš. Madona ziemas, tomēr sporta lielpilsēta. Tas, protams, ir pateicoties treneriem. Tas ir Egils Ziņģītis, Dainis Vuškāns, tie Aira Bērziņa. 92. Gads, Latvija atgriežas otro reizi, kā saka, brīvajā savā statusā. Un, protams, paveras iespējas startēt olimpiskajās spēlēs. Un, nu, tad 92., 94., 98., 2002. Nu, 10 gados 4 olimpiskās spēles. Tā es teikšu veiksmes stāsts. Šeit es esmu sācis trenēties. Pa šiem te pauguriem vai pa kalniem nosacītajiem ir daudz pavadīti treniņi, kilometri, izlieti daudz sviedri. Cīņa bija par hokeja halles celtniecību. Cīņa bija par peldbaseina celtniecību. Tāpatās arī vieklēti uzstāja, ka ir vajadzīga manēža. Nāca vadība pie secinājuma, ka ir jāceļ šī multifunkcionālā halle. Halli sporta centru uzbūvēja 2009. Gada un nodeva eksploatācijā 29. Maijā. Realizējam sporta jomā mēs 8 programmas. Sporta centrā trenējās vieglatlēti, basketbolisti, florbolisti, volejbolā meitenes. Esam ienākuši Republikas apritē ar to, ka šī būve atbilst visiem starptautiskajiem normatīviem. Manuprāt, labā līmenī vienmēr ir bijis un ar labām tradīcijām tehniskai sporta veidi. Un tas, ko mēs esam darījuši, ir kartiņu trases attīstība un domājot tālāk, sapratām, ka arī moto lietas mums ir ar vēsturi un ar stāstu. Smeceres sila vieta un tā teritorija ir ļoti labi piemērota moto trases veidošanai. Mums ir arī sportistē tradīcijām, piemēram, Dāvis Ivanovs ir Latvijas čempions, ir brāļa Daideri, blakusvāģi braucēji, jaunā paaudze, un trase ir ātra, tehniska, ar labiem lēcieniem, un sportistēm viņa patīk. Protams, ka pie viņas ir jāpierod mazliet, bet varbūt tas ir pat labi. Ja? Viņa ir specifiska un ļoti, ļoti interesanta. 2014. Gadā, maija mēnesī, tika atvērta
rekonstruētā, renovētā Madonas pilsētas kartinga trase. Kartingas trases garums ir 1060 metri. Uz šejieni brauc uz sacensībām ne tikai Latvijas sportisti. Kartingu trase ir viena no četrām Latvijā labākajām trasēm, reljefa ziņā un arī garuma ziņā. Pilnīgi noteikti ir jāiet priekš smeceres sev attīstībā, jo mēs esam tikuši līdz tam, ka mēs esam labākā bāze Latvijā ar ziemas sporta veidiem. Nu, pat ir bijusi saruna ar biatlona federāciju par to, ka mēs uz nākamo olimpisko ciklu Madonu liekam kā bāzi gan tehniskajā sadaļā, gan sportiskajā sadaļā. Un biatlona federācija grib tieši ar Madonas stāstu uz nākamo olimpiādi Ķīnā aizvest pilnas komandas sievietēm un vīriešiem. Un viņi redz, ka caur Madonas prizmu to var izdarīt. Tas arī attaisno tās investīcijas, kas ir smeceres silā un viņas ir jāturpina, jāveido un jāveido par labāko bāzi Baltijā. Mēs ejam uz B licenci biatlonā, kas nozīmē, ka mums ir plānā IBU kausas junioriem biatlonā ar laiku varbūt IBU kausas pieaugušajiem, kas ir soli no pasaules kausa. Un ejot tos soļus uz priekšu, es domāju, mēs noteikti ar sportisko piepildīsim. Madonā sports ir bijis populārs, patreiz viņš ir populārs un noteikti viņš arī būs populārs arī turpmāk. Savukārt, pateicoties aktīvajai biznesa inkubatora darbībai un novada pašvaldības atbalstam, Madonā radīta auglīga uzņēmējdarbības vide, kuras paši pirmsākumi madoniešiem vēl spilgtā atmiņā. Valdemāra bulvārī 8 tādās puspagraba telpās 1991. Gada 2. Jūlijā atklāja Madonā tailaikā pirmo privāto veikalu. Tas bija Ivara Ankrava veikals Madara. Precis viņš veda gan no savas saimniecības, gan no apkārtējiem zemniekiem, citiem no amatniekiem. Un, protams, arī tās precis, nu, kas jau ir kaut kur fabrikās taisītas. Es zinu, ka saldējums vismaz te bija. Savukārt Sija Āda Reāli, kas atpazīstama kā lielākais ziedu tirgotājs pilsētā, Madonā darbojas jau 25. Gadu, tolaik 90. Gadu sākumā, kā ģimenes uzņēmums tas tika izveidots vectēvam piederošā īpašumā. Ja jūs paprasītu veciem madoniešiem, tie, kas zina mūs no 92. Gada, 93. Gada, tie teiktu mironītis. Nu, es tam absolūti labāk, lai ir vārds, tā ir vismaz kaut kāda personifikācija nekā bez vārda. Nu, jaunajā paaudze jau to mironīti varbūt tā nepiekop, jo mums tās rituāli preces vairs nav, bet sākotnēji viņas bija. Sākums bija diezgan bēdīgs. Bija jāiet pie vecā tēva aizņemties, meža gabals jānocert, lai varētu viņu dabūt kaut cik lietojamā izskatā. Pašā sākumā bija tā, ka es gādāju tos ziedus šurp, un Anita viņus te apstrādāja un tirgoja. Tai laikā konkurences kā tādas praktiski nebija. Ja kādreiz lauku ļaudis brauca ar autobusu līdz autobostai, tad gāja mums garām uz pilsētas centru, ļoti bieži iegriezās. Tad viņi brauc pamatā uz Maksimu lielo, un te ir tāds kluss stūris izveidoja. Tu jau esi atbildīgs par tiem cilvēkiem, kas ir kopā ar tevi. Nu, tu nevari vienkārši pateikt vienā dienā, tagad visas mēs vairs neesam. Mēs esam atbildīgi ar tiem cilvēkiem, kas pie mums strādā. Nu, tādā veidā. Tādēļ neraugoties uz grūtībām, uzņēmums pastāv un doma par tā izveidi netiek nožēlota. Es teiktu tā, ka droši vien, ka es darītu to pašu. Varbūt mazliet savādāk, bet principā noteikti, ka darītu. Vienīgā kļūda, tas nosaukums ādere. Tad, kad bija jāpārreģistrējās, izrādījās, ka Latvijā ir 8 āderes. Un bija jāizvēlas burts, es izvēlējos ā, bet vajadzēja N burtu. Lai būtu naudas ādere. 2008. Gada 18. Decembrī pirmo reizi neatkarīgās Latvijas vēsturē tika pasniegts apbalvojums Zaļā josta, kā arī zaļais sertifikāts konkursā videi draudzīgs tirgotājs. Sija Āda Reāli bija viens no 16 Latvijas uzņēmumiem, kas saņēma šo zaļi domājošo uzņēmēju apbalvojumu. Vācu latviešu kopuzņēmuma Sija Junge pamatdarbības veids ir maizes un konditorijas izstrādājuma ražošana, mazumtirdzniecība un vairumtirdzniecība. Uzņēmums Madonā veiksmīgi strādā jau 15 gadus. Vairāk kā pirms 20 gadiem Cēsīs mēs bijām virs 30 gadiem jauni cilvēki ar kaut kādu izglītību, ar kaut kādu zinām pieredzi. Un tajā brīdī sākās privāta darbība Latvijā. Un mēs sapratām, tā kā, ka mēs gribētu strādāt sev nekādam citam. Un mēs
atvērām pirmo tādu nelielu konditorijas fabriku sesijas. Viņa gāja necerēti labi. Un tad mēs nolēmām atvērt arī Madonā līdzīgu uzņēmumu Rīgas ielā 11. 2017. gada nogalē darbu uzsāka jauna ar modernām tehnoloģijām aprīkota ražotne Madonā. Pirms diviem gadiem mēs sākam domāt par to, ka mēs esam pa mazu un nolēmām uzcelt jaunu fabriku, ko mēs arī izdarījām pagājušā gada beigās. Uzņēmumā strādā vairāk kā 70 Madonas iedzīvotāji un tieši darbinieki, ko vadītājs nosauc kā uzņēmuma lielāko vērtību, ir viens no iemesliem ražotnes būvniecībai tieši Madonā. Pirmkārt, šeit nāca pretīm pašvaldība. Gribētu uzslavēt un pateikt, ka nāca ļoti pretīm, gan vecajā, gan jaunajā sastāvā. Plus mums šeit ir kodols, darbinieku kodols, kādas Rīgā nevar atrast. Tā madoniešu rokām top maizītes, malkmaizītes un virkne konditorijas izstrādājumu. Sortiments auga mainās vienā laidā. Mēs braucam, skatāmies labākās idejas ārzemēs Latvijā, visu mēģinām atkārtot, domājam paši. Mums ir ļoti laba tehnoloģija. Līdz ar plašo piedāvājumu vietējiem tirgum tiek ražot arī konditorijas izstrādājumu eksportam. Man patīk tas, ko es daru A, un mums ir relatīvi labi panākumi B. Viss ir ok. Pēc apgrozījuma viens no lielākajiem Madonas pilsētas uzņēmumiem ir Siāpfarm Eko Letland, kas specializējies meža ogu un sēņu uzpirkšanā un realizācijā, nodrošinot ogas kā izēvielu ekstraktu izgatavošanai tādām jomām kā farmācijai un kosmētikai. Ideja par uzņēmuma dibināšanu mums radās 2007. Gada nogalē. Paši atradāmies Itālijā, Alessandro, mans dzīves draugs un es. Domājam, ka jābrauc uz Latviju, jo ir lielākas iespējas biznesa uzsākšanai. Viņam gluži tāpat kā man patīk ogu lasīšana, sēņošana. Tad izdomājam, kāpēc to visu nepārvērst par biznesu Latvijā. Uzņēmējdarbības vidē viņi tiek raksturoti kā uzņēmums ar ilgtspējīgu domāšanu, savu pasaules skatījumu, biznesa tvērienu un spēcīgu menedžmenta komandu. Divus gadus darbojāmies savienā, mazās telpās, un mums sāka palikt par maz vietas. Bija divi iespējas, vai turpinām Jēkabpilī vai Madonā. Sapratām, ka par nākamo uzņēmuma darbības vietu izvēlamies Madonu, tas bija Latsalpas ēkās. Alessandro sapnis bija audzēt krūmellenes. Arī audzējam smilcēkšs gandrīz 20 hektārus, un mums ir arī upenes ap 6 hektāru un arī avenes, un savas plantācijas palielinām. Vasarā mums ir ap 180 darbinieku, tas ir šobrīd, bet mēs sākām ar sezonas laikā uz vietas mums bija 10 cilvēki, bet punkti mums bija kādi 20 tikai. Tagad mums ir 160, 180 iepirkšanas punkti, daudz šoferi, daudz palīgstrādnieki. Pateicoties investīcijām attīstībā, uzņēmumam ir izdevies paplašināt savu kapacitāti, ik gadu palielinot arī eksportētās produkcijas apjomu. Mūsu uzņēmums ir starptautisks uzņēmums. Mūsu partneris ir Nīderlandē. Farmeco Group ir vairāk uzņēmumi, kas atrodas tuvākie Polija, tad ir arī Čehija, Nīderlande, Beļģija. Tad mēs esam arī strādājam arī Āfrikā, konkrētāk Kenijā, Kodivārā, kur arī nodarbojamies ar izēvielu iepirkšanu un sūtīšanu pāri jūrai uz Dienvidameriku, uz Ķīnu, uz Taivānu un vēl citām valstīm. Savukārt Madonas karameles ir ģimenes uzņēmums, kas savu darbību uzsāka 2013. Gadā. Ideja ražot karameles radās pavisam tā neapzināti. Ieraugot bildīti, sākot interesēties, kas tas vispār ir un ka to pasaulē dara un ka to dara rokām. Tas arī mani pašu personīgi uzrunāja. Madonas karameles šobrīd ir viens no straujāk augošajiem jaunajiem uzņēmumiem Madonas pilsētā. Sākām mēs kā pašnodarbinātie, sākumā virtuvītē. Doma tikai, mēs aizbrauksim stirdziņu, notirgosim pa dienu, pa nedēļu saražosim. Sākām mēs divatā, bet jau esam šo 5 gadu laikā kā 8 darbinieki. Un augam un attīstamies un cenšamies. Šobrīd izveidot arī karameļu darbnīca, kas ir vienīgā šāda veida darbnīca Vidzemē. Tas nav veidots uz pamata, ka tikai tik būs nauda, tik būs, nezinu, pie mājas jaunas mašīnas un nezinu kādi brīni. Nē, tā pamata būtība ir sirdslieta. Gandarījumi, protams, jādod tas, kad tu cilvēkiem, protams, dod to prieku. Viņi ar to produkciju, teiksim, ieraugot, viņi ir priecīgi, viņi iepriecina kādu citu.
Tas nav tikai tev un tas nav tikai tavs bizness. Tomēr ir ģimenes, kurām nav jābrauc prom, kurām ir darbs. Kad tu tā aizdomājies, tad taču dari foršas lietas arī Madonai. Viena no Madonas iezīmēm prasme svinēt svētkus, celt godā ļaudis, labprāt atminoties arī senākus laikus. Ar svinīgu gājienu pūtēju orķestra vadībā un īpašu koncertprogrammu Vestienā aizvadīti svētki, kas veltīti estrādes 30 gadē, vienlaikus pieminot kādreizējās saimniecības Vestiena dibināšanas gadadienu. Kausa organizatori ne speļot vai cildinot padomju gadus, vien kopā sanākot, lai atcerētos laiku, kas daudziem atmiņā saistās ar smagu un atbildīgu darbu, ar jaunību un vērtībām, ko mūsdienās reizēm pat piemirstam. Patiesībā es domāju, ka viņiem ir liels prieks atcerēties tos laikus, jo tā bija viņu jaunība. Tad tajā laikā dzima viņu bērni. Tas bija viņu laiks. Man liekas, kad nepieminēt, tas ir... Nu, arī tie laiki bija skaisti, jo patiesībā arī tajos laikos bija savs šarms un savas tādas lietas, kas nav mums šodien. Es gan nesaku, ka mums to šodien vajadzētu, bet aizmirsuši mēs to, protams, neesam. Parodējot tiem laikiem raksturīgās kopsapulces līdz ar priekšnesumiem un humorpilnu modes skati, kas atmiņā atsauca kādreiz tik ierastos, taču mūsdienās jau aizmirstos personāžus, situācijas un tērpus, ik pa laikam uzplaiksnie pa kādai atmiņu dzirkstelē, kas iezīmē vestieniešu savulaik piedzīvoto un izjusto. Mēs bija kolektīvs, kuru mēs arī cieši turējām kopā un darījām visu kopā, gan strādājām kopā, gan atpūtāmies kopā, gan sportojām kopā, gan ballējām kopā. Tāda bija, diemžēl, tagad tas kolektīvs sajūtas vairs nav, kā tas it kā katrs pa sevi vairāk. It kā, nu labi, ir vairāk uzņēmēji, kas strādā, bet tādas, manuprāt, tādas īstas kolektīvas sajūtas vairs nav, nav kam turēties kopā. Darba tikums bija iemantot cilvēkos tajā laikā. Nevarējām iedomāties, ka no rīta var nokavēt darbu, gribu, negribu vai tādi jautājumi. Protams, var strīdēties tagad, kas bija labāk, kas nebija. Es uzskatu, ka tajā laikā izglītības sistēma bija daudz spēcīgāka, un mēs iznācām ārā sagatavot jau no tehnikumiem un augstskolām. Kā speciālisti varējām strādāt uzreiz, ko mēs tagad, nu jāsaka tā, izglītības diploms ir, bet nu, strādāt mēs nevaram. Vestiena bija pārpildīta ar jauniešiem. Un mums bija tādi, vakari mums bija tādi pasākumi, mēs visas lauku apkārt pirts izbraukājām, mums bija mēs lustīgi. Darba kolektīvs un darba kolektīvs strādājām, saņēmām garās tabulu grammas, pildījām. Nu, pa kluso svinējām Ziemassvētkus, policija mūs nāca apmeklēt, bet bijām ieslēgušies. Nu, var sakot, tādas lietas, kā tagad mūsdienās tas viss tā liekas pašu saprotams, bet mūsu laikos tas bija kaut kas vienreizējs. Tās atmiņas viss saistās, paskatos tagad šiem cilvēkiem. Pilnīgi asaras birs, kas viņas satiek vienu otru, ko es neesmu redzējis jau gadiem. Sakot paldies par savulaik paveikto, godināti tikai it visi bijušie saimniecības darbinieki, pieminot tik nozari, kas savulaik Vestienu piepulcējusi labāko saimniecību pulkam. Taču, kā uzsver savulaik vadošie darbinieki, ikdienas darbā nereti traucējis diktāts no augšas. Bija nabadzība, jāsaka, jāstāv bija rindās pēc piena, kefīra un tādām lietām, ko negribas atcerēties. Un arī tas nu, diktāts, kas tajā laikā bija, to negribētu. Daudzi saka, es gan gribētu tos padomu laikus. Es saku, ka nu, es nevaru salīdzināt padomu laikus, uzspiestību to, un ka tu nevari pateikt savu vārdu, ja, ka tas tagad, nu, to tomēr ir labāk dzīvot. Un katram ir iespēja attīstīties un pilnveidoties, un ja strādā arī šajos laikos, var dzīvot labi. Šobrīd Vestienas pagasts var lepoties ar veiksmīgiem uzņēmējiem, virkni ievērojumu turismu objektu un plaši izskanējušiem kultūras pasākumiem tostarp Melliņu svētkiem, kas gleznainajā gaiziņa pakājē ar katru gadu pulcē ar vien vairāk ļaužu. Un, protams, ar estrādi, kas nenoliedzami ir viena no Madonas noda brīvdabas objektu pērlēm, kuras atklāšanas svētkos 60 gadē tika suminēta vestieniete romāna Lazdu Laipa autora Ilze Indrāne. Ilze Indrāne, tāpat kā Regīna Ezera un Dagnija Zigmonte, literatūrā ienāca 1950. Gadu beigā. Un ātri kļuva populāra – 7 romānu, 4 lūgu, 9 grāmatu bērniem un par bērniem, stāstu, miniatūru, eseju, publicistisku rakstu autori. Mēs vienkārši esam izauguši tad ar to, ka mūsu vecāku mājās ir bijuši Ilzes Indrānes grāmatas. Savam laikam tur bija Tipsis, Topsis, Tedis, pēc tam bija Lazdu Laipa, un es domāju, nu tā ļoti nopietnā grāmata Zemesvēzes dzirdēt, kas man šķiet ir no viņas daļradas nu, tāda. Viss stiprākā un, man liekas, arī viņas to būtību vislabāk pasakošā. Nu, viņa, protams, viņa ir mūsu leģenda, bet tā leģenda ir tāda, kas dzīvo ar mums un kas
nav tādi sadomāti, viņi vienkārši savā ziņā iemieso Latviju 20. Gadsimta otrajā pusē un viss, kas te notika. Par nopelniem Latvijas valsts labā 2012. Gadā Ilze Indrāne saņēma 3 zvaigžņu ordeni. Vakar kā vēl viens apliecinājums mūža ieguldījumam latviešu literatūrā, rakstniecei tika nodots kultūras ministrijas atzinības raksts. Pateicot jums visiem, ka jūs man esat klātstāvējuši un jūtot kā puķu dārzā jūsu vidū, un jūtot drošībā, ka jūs visi esat tepat un tepat patiesi. Šajā gadējā lielajā pasaulē jūs vēl ar vienu visi esat savā vietā. Tepat pārdesmit soļu attālumā Aleš gatavībā palīdzēt ir dēla Jūra ģimene, taču kā stāsta tuvinieki, rakstnīca ar apņēmības pilna vēl darīt un gana daudz paveikt arī pati. Es tikšu pati galā, tās ir manas istabas, tās ir manas mājas, tās ir manas drēbes, mans mūrītis, mana krāsns. Un nejaucieties tur un ļaujiet man saaugt arī ar šo māju un palikt kopā ar viņu līdz galam. Un palikt ar savām grāmatām, ar savām bildēm, ar savu dienas grāmatu, ar savām atmiņām, ar savām vēstuļu pilnajām atvilknēm. Ar savu mūžu palikt kopā. Pie rakstām galda, kur tapuši neskaitāmi gara darbi un vēstules draugiem, arī šobrīd ikdienu rakstniece piesēžas, lai nākamajām paaudzēm dienasgrāmatas veidā atstātu kādu no savām pārdomu perlēm. Datumi ir pierakstīti un kaut kas jau no katras dienas, bet tā doma vien mani arī tracina, ka tas būtu nepieciešams. Nē, nav nepieciešams mazliet rakstīt. Es esmu izrakstījusies. Es vairāk romānu uzrakstīt nevaru. Ej, dārzā, varbūt kāda puķa tevi gaida, varbūt gaida kāda puķa. Un ja nu vēl cilvēks kāds atnāk, un tā var viens pret vienu izrunāties romāna līmenī, tad tas jau ir brīnums, tā jau ir svētīga diena. Viņas darbi ir kā mūžīga vērtība paaudzēm, un jau šovasar jūnijā apgādā Jumava tiks izdot 70. Gados radītais tēlojumu un miniatūru krājums basām kājām, atkārtots autoras rediģēts izdevums. Un šādi caur dzeju, mākslu un kultūru Madonas vārds Aleša izskanējis un izskan pasaulē. Gunārs un Jānis ļoti, ļoti daudz kā kopīgi viņiem ir. Viņi katrs ir spoži savu meisteri. Gunārs spožākais grafikas meisters Latvijā, Jānis Kerenkā. Abi meklē savus ceļus, abi pēta, vēsturi, izzina, domā, spriež raguši. Kausa ar muzeja direktori abus māksliniekus vieno jauneklīgums, prasme priecāties un nerimstoši radošums. Tieši tādēļ Gunāra Kroļa darba izstāde vienotais laika tarifs 2 un Jāņa Seiksta keramika apvienota vienā veselumā. Kā vērtē mākslas zinātnieki, abus māksliniekus vieno arī darbos jaušamais līdzsvars un ritms, kas mūsdienās, apzinoties mākslu kā nezūdošu vērtību, ir tik svarīgs. Tāpat kā pašu mākslinieku gadiem veidotās personības. Kāds ir tās tavas cilvēciskās kvalitātes? Un kādu tu tais dzīves gaitās jau izveido par personību? Tas tomēr nosaka to profesionālas mantojumu. Un tas nozīmē to, ka tu vari strādāt vai grafikā kā Gunārs, vai keramikā kā Bello un Jānis, vai tu vari strādāt glezniecībā un zīmējumā kā Almas. Tā amplitūda tev vēršas plašāk caur tavu to sirds plašumu. Izcilajam Latvijas grafikas mākslas vecmeistaram Gunāram Krollim šis ir 85. Jubilejas gads, ko viņš atzīmē iepriecinot skatītājus ar izstādēm Jūrmalā, Rīgā, Daugavpilī un Madonā. Tā ir mana pasaule, ko es šeit paralē, ko es esmu radījis, ko es esmu mīlējis, ko es esmu lasījis, ko es esmu izjūtis. Ja mēs varam strādāt un savas emocijas radīt, veidot un arī parādīt, ko mēs jūtam, kā mēs mīlam, kā mēs dzīvojam, tad tas ir mūsu skābeklis, ar to arī mēs dzīvojam.
Savukārt Jānim Seikstam, vienam no spilgtākajiem novadniekiem un sava roda meistariem, šis ir 70. Jubilejas gads, tādēļ izstāde ir iespēja palūkoties uz darbiem, ko viņš veidojis, pielietojot 50 darba gados slīpētās prasmes un zināšanas. Jānim ir kaut kas tāds īpatnējs, ka viņam ir tradicionālo keramiku. Nu tā var jūs, tas ir seiksts. Es nezinu pēc kā, tas ir seiksts. Paskaties, apgriez otrādi, jā, ir. Bet šodien Jāni, kas tie ir par brīnumiem? Tas ir kaut kas no Ēģiptes, es nezinu, kuriems. Nu, kur tev tās idejas rodās? Bet es beigās novēlēju. Jāpiebilst, ka Jāņa Seiksta mūža ieguldījuma keramikas mākslas attīstībā un tradīciju izkopšanā novērtējusi arī Madonas noda pašvaldība, valsts svētku laikā māksliniekam piešķirot īpašo Madonas noda pašvaldības goda diplomu un goda zīmi. Ikgadu keramiķa darbnīca un cepli apmeklē liels skaits viesu, kā rezultātā darbnīca šogad iegūs arī Latvijas turismu uzņēmēja kultūras zīmi Latviskais mantojums.